Re, viss ēters ir te! Šī ir pirmā vasara kopš pandēmijas, kad mūzikas cienītājiem ir piedāvāts plašs pasākumu klāsts. Gan iecienītie festivāli, gan arī džeza un instrumentālās mūzikas koncerti. Uz vienu no tādiem Liepājā arī aicina Raimonds Pauls, kur kopā ar Latvijas Radio Big Bandu un citiem māksliniekiem ir sagatavota īpaša programma. Programmu mēs atlasam no tā, ko mēs esam spēlējuši, izvēlējamies tos meldiņus, kas savā laikā ir. Populāri bijuši, nu, tādi viņi aranžēti orķestrim, atskaņojums dabīgi ir pavisam cits, lielais orķestrs un stīgi sastāvs. Tas dziesmam ienes pavisam citu skanējumu. Man tas rada jau tādu simfoniskā orķestra skanējumu. Tas ir ļoti svarīgi. Koncertā skanēs maestro 60. un 70. Gados sarakstītās džeza svītas jaunās aranžījās, teātra un kino mūzika un citi skaindarbi. Tas ir vēl patīkami, ja tas kāds tās melodijas atceras, ne jau visas. Bet nu, dažs ir tāds, kas ir jau iegājuši, teiksim, arī cilvēku atmiņā. Jā, nu, arī tās tiek visvairāk spēlēts. Nu, labi, daudziem cilvēkiem, kas nāk tagad uz koncertiem, kur jau ir gados, atcerās savu jaunību, labi, atcerās visu savus kāzes. Viens otrs atcerās bērs. Nu, kā kur? Tās dziesmiņas ar to bija saistītas savā laikā. Viņš jau daudz tika spēlēts. Etnodžeza dziedātāja Elza Rozentāle ar savu dalību papildinās koncertu, izpildot dziesmas no mūzikla Leģenda par zaļo jumpravu. Es esmu ļoti priecīga, ka atkal vasara ir pilna, koncerti ir apakaļ un es pilnīgi staroju. Bija aizmirsus, kā tas ir, cik tas ir patīkami, ka tev ir darbs un es tevišķi tāds, kas tev ir sirdsdarbs, vai ne? Ir ārkārtīgi patīkami uzstāties, kad tev ir aizmugurē tāds orķestris. Tāds smags vars, kas tevi tur un balsta un ceļ debesīs. Tā kā tas ir ļoti, ļoti skaisti un iespaidīgi. Programmā būs dzirdami arī mīlēt mūziķi Daumans Kalniņš un ģitārists Aivars Hermanis, kas izpildīs skaindarbus no maestro Daļrades. Nu, teiksim, kā parasti, viss ir kārtībā. Teiksim, tā. Gan ar maestro, kā tas parasti notiek, gan ar Big Band, kas ir ļoti labā formā. Un man, protams, ir prieks spēlēt ar Big Band, jo tas tik bieži negadās. Es jau arī šajā mājā kāds gadus piecas es pavadījis ar Big Band, ar pagājušā gadsimta beigās. Tā kā man ir labas atmiņas. Vasaras koncerts norisināsies šo sestdien Liepājas atzimušajā koncertzālē Būt vējiņi. Evalds Dukls, Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.